Re, viss ēters ir te! Diāna kopā ar savu dēlu Raimo ieradusies Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes Rīgas pirmajā nodaļā, jo bērna EID kartei beidzies derīguma termiņš. Zinot to ažiotāžu, es biju gudīgi sakot satraukties, biju gatava, ka mēs sēdēsim nenormālās rindās, bet es piezvanīju tāpēc laicīgi uz informācijas centru un man ieteica braukt uz šejien tieši. Jo mēs paši Pārdaugavā dzīvojam. Es biju gatava sākumā braukt uz to Valdemāra ielas, bet man tā kā teica, ka tur mēs varam gaidīt ļoti garā rindā. Mēs uzreiz, kad dabūjam numuriņu, tikām klāt. Tā kā super! Lai gan rindas pēdējā mēneša laikā ievērojami samazinājušās, pārvaldē stāsta ne visiem tik ļoti veicis kā Diānai. Cilvēka interese ir liela un mēdz būt dienas, kad rinda šeit arī pie Rīgas pirmās nodaļas ir. Pirmdienas mums ir dienas, kad ir vairāk cilvēku. Arī lielajās pilsētās mēdz būt tā, ka ir jāpagaida ilgāk. Tā var būt stunda, tās var būt arī 3-4 stundas. Līdz gada beigām 700 tūkstošiem cilvēku ir jānomaina kāds no persona apliecinošiem dokumentiem. Izņemot pensionārs un vēl atsevišķas iedzīvotāju grupas, no nākamā gada EID karte būs obligāta Latvijas iedzīvotājiem no 15 gadu vecuma. Ja cilvēkam beidzās pase, bet ir EID karte un nav, piemēram, paredzēts ceļot uz valstīm, kur nepieciešama pase, lai šķērsot robežu, tad var pietikt arī ar vienu dokumentu. Lai mazinātu rindas un apkalpotu pēc iespējas vairāk cilvēku, pārvalde ir pieņēmusi darbā jaunus darbiniekus. Ja pērn maijā tika iesniegti 27 tūkstoši pieteikumu dokumentu izgatavošanai, tad šogad maija mēnesī tie jau bija 76 tūkstoši. Pārvaldē aicina iedzīvotājs nākt dokumentus mainīt rindas kārtībā, nevis pēc iepriekšēja pieraksta. Pieraksts aizpildās ļoti ātri, ir aizņemts līdz septembrim, tāpēc, ka primāri apkalpojam rindas kārtībā. Vēl aptuveni 18 tūkstošiem Latvijas iedzīvotāji ir nepieciešams nomainīt dokumentu, lai varētu balsot rudenī gaidāmajās Saeimas vēlēšanās. Pārvaldē stāsta, šādu cilvēku skaitu iespējams apkalpot 2,5 nedēļu laikā. Aicinām cilvēkus būt atbildīgiem, paskatīties savās pasēs, EID kartēs un laicīgi nomainīt dokumentus pirms vēlēšanām. Svarīgi ir atcerēties, ka parastā dokumenta nomaiņa ilgs 10 darba dienas. To īpaši svarīgi atcerēties tieši pirms vēlēšanām, kas būs 1. oktobrī. Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde arī stāsta, ja dokumentu nepieciešams izgatavot zīdainim, tad ir iespējams uz pārvaldi atnest savas atvases fotogrāfiju, kas izgatavot fotosalonā. Šādā gadījumā bērns jāņem līdz tikai uz dokumentu izsniegšanu. Ulds Birziņš, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija. Lūk, varbūt jums arī jāielai lūkojas, līdz kuram datumam tad jūsu pase vēl ir derīga. Un drošības pēc jau kādu laiciņu iepriekš jāpiesakās, lai nav tā, ka pēdējā brīdī kaut kas jāķer un jāgrābj. Bet vēl dažas aktualitātes. Turpinoties dzelzceļa projekta Rail Baltica projekta būvniecības darbiem Rīgas centrā, no šodienas līdz pat 22. jūlijam tiks mainīta gājēju plūsma un daļēji ierobežota tramvaja kustība Prāgas ielā. Jau šodien tur tiks sākti tramvaju kontakttīklu demontāžas darbi, kā rezultātā 5., 7. un 10. maršruta tramvaju kustībā un pieturvietu izvietojumā gaidāmas izmaiņas. Turklāt 2. un 10. maršruta tramvajiem uz demontāžas darbu laiku darba dienās nedaudz mainīsies arī izbraukšanas laiki no gala punkta, tā ka tam visam jāseko līdz. Bet kopš 31. māja iespēju pieteikt savu mājokli bēgļu izmitināšanai portālā Latvija.lv izveidotajā Rīkā izmantojis 81 cilvēks. Un ik viens iedzīvotājs, kuram arī ir iespēja šādā veidā sniegt atbalstu Ukrainas kara darbību supuriem, joprojām ir aicinās izmantot šo vienoto rīku, tādējādi atvieglojot palīdzības koordināciju. Kopš Krievijas sāktā kara Ukrainā līdz šim Latvijā kopumā reģistrēts jau vairāk nekā 31 tūkstotis Ukrainas civiliedzīvotāju, bet aptuveni 25 tūkstošiem ir izsniegti uzturēšanās dokumenti ar tiesībām uz nodarbinātību. Bet no šodienas līdz 22. jūlijam Ropažu novadā notiks taktiskās apmācības sauszemes spēku mehanizētās kājnieku brigādes piekomandētajam Dānijas bruņoto spēku mehanizētajam kājnieku bataljonam, lai trenētu aizsardzības un uzbrukuma spējas apbūvētā vietā. Mācību laikā tiks izmantota arī mācību munīcija un apgaismas raķetes, to iespējams tuvējo apkaimi iedzīvotāji pamanīs, bet satraukumam nav pamata, un atgādināšu, ka Dāņu karavīri Latvijā ieradās ar mērķi pastiprināt NATO atturēšanas un aizsardzības spējas alianses austrumu flangā. Nu jā, tik tālu par dažiem ziņu jaunumiem, kurus mēs nevarētu uzskatīt par pilnīgiem, ja tos nepapildinātu dažādas meteo prognozes un aktualitātes, un par to jau tūdaļ Toms plašāk.
6:57. Labrīt! Vakarā Latvijā dažiet bija pamatīgi pērkona negaiss. Rīgas centrā pēcpusdienā bija plūdi, bet vēlāk vakarā Baldonas pusē negaiss atnesa tik stipru krusu, ka zeme noklājās balta. Skats gandrīz kā tādā slapdraņķa pēcpusdienā kaut kad februārī. Un domājams, ka šorīt pat visa krusa nav nokususi, jo šī nakts bija dzestra, gaisa temperatūra daudz viet noslīdēja pat mazliet zem 10 grādu atzīmes, un vēl šobrīd dažviet saglabājas arī bieza migla. Bet diena būs saulaina, vēlāk pēcpusdienā atsevišķi gubu mākoņi vietām nesīs īslaicīgu lietu un pērkona negaisu, bet vakarpusē jau plašāka lietus zona sasniegs Latvijas austrumu daļu un tur sāksies ilgstošs lietus. Gaisa temperatūra šodien Kurzemē būs ap 20-21 grādu, valsts centrālajā un austrumu daļā līdz 22 vietām 24 grādiem augsta temperatūra un iegriezīsies lēns ziemeļu vējš. Rīgā gan nokrišņi nav gaidām, šī diena būs saulaina un silta, temperatūra pēcpusdienā līdz 22 grādiem un arī Rīgā mērens ziemeļu vējš, bet jau nākamajā naktī visu Latviju aptvers plašie lietus mākoņi, lietus būs ilgstošs, vietām stiprs, gaisa temperatūra no 13 līdz 18 grādiem un arī rīt Lietavas turpināsies vietām ar pērkona negaisu un šī brīža prognozes rāda, ka kopējais nokrišņu daudzums vietām austrumos un valsts vidienē būs ap 30 mm nokrišņu. Kas nozīmē, ka atkal iespējami izskalojumi ceļa infrastruktūrā strauji kāpus ūdens līmenis upēs, var aplūst kādas lauku daļas. Un gaisa temperatūra pat neraugoties uz brāzmaino ziemeļu vēju un Lietuvām itin augsta 19-25 grādi, ziemeļu vēja brāzmas 12-17 metru sekundē, bet vietām piekrastē to starp arī galvaspilsētā līdz 20-23 metriem sekundē, tā ka rītdien ar diezgan nepatīkamiem laikapstākļiem. Vēl naktī uz trešdienu Lietuvas turpināsies daudz viet, bet dienas gaitā lietus gaidāms valsts austrumos un Kurzemē, bet Zemgalē, Rīgas apkārtnē un Vidzemes rietumos valsts vidienē jau trešdien paies bez nokrišņiem, taču būs kļuvis mazliet vēsāks temperatūra ap 18-23 grādiem. Šī brīža prognozes rāda, ka nedēļas otrajā pusē nestabila laikapstākļa saglabāsies un gaisa temperatūra lielākoties būs 17-22 grādu robežās katru dienu kaut daļā Latvijas līdz, bet labā ziņa, ka plašākās Lietuvas Latvija būs pārsteigājušas jau otrdien un turpmāk biežāk spīdēs saule. Pareizs laiks ir tuliņi jau 7, kolēģi turpinās ar ziņām. Labrīt! Labrīt.